Labrītiņ! Pārdomas par Latvijas futbolu, bet nu, nevis tā kā par futbolu kopumā, jo es jau esmu teicis, jā, nu, ka šobrīd, diemžēl, ir tā, ka šis interesantais sporta veids, kas man pašam baigi tuvojas, ir šobrīd iesūkā. Jā, nu, tā ir sanācis dažādu apstākļu sakritības rezultātā. Turpat negribu vainot kādu. Nu, tā sanācis. Nē, nu var vainot. Jā, nu, futbola federācija var vainot, protams. Vienīgo, kas centās ieviest kārtību Gorkšs izpis, nu, un turpina tur blēdzi sadalīt esošās un jau neesošās naudas, nu, tikmēr arī žopa būs, bet par Liepāju, jā, nu, es kā liepainieks, jop, to ir maita mums zina, kā, nu, FK Liepāja, tur rā roku sirds un bļāviens, zina, kā šitais te čupa čups mutē un aliņš ribās un pisu stadionu, zina, kā, bet, nu, kā viss jau pagājuši gadu, arī iepriekšējos gados bija tā kaut kāda posma, kad es vairs negāju, nu, kad nebija spēle, nu, tur iet skatīties, zin, kaut kādu grupveidu seks, nu, tā labāk uzslēdz mājās, zin, ka kaut kādu porno kanālu paskaties tur, kā pisās, nu, nafik tur iet uz stadionu kaut kādu naudiņu maksāt, zin, kā vēl tur citreiz sali, citreiz lietas līst, jā, nu, zin, kā, nu, tiešām mājās ērtāk porņu paskatīties. Nu, un tad, jā, nu, un tagad... Jau pagājušajā gadā sapratu, ka Dirsā, jā, zin, kā pašiem īsti naudas nav kaut kāda, bet Nigērija atver akadēmiju, jā, nu tur var stāstīt, ka tur kaut kāda nauda tur baigi lielā nav, ka viņi tikai izvēlās. Skaidrs, ka tur ir huiņa, jā, nu, bet tas ir vispār tagad, tas tur leģionāru limits saucamais ir palielināts, ka mēs personīgi nepiekrīt, bet, nu, pohu, jā, nu, ķipa konkurēt spējīgāks un tā, un lā, nu, paībāt, labi, lai ir. Nu, un Liepāja vienmēr, kuri bijuši, nu, zin, ka, nu, pārsvarā savi čaļi spēlējuši, un atšķirībā no daudziem Latvijas klubiem, kur, nu, tā kā lai pasaka, nu, viņi vairāk uz leģionāriem spiež nav pat īstādi savas akadēmijas, un tā, nu, Liepājā ir jaunie futbolisti, jop, to ir normāli bumbieri, jā, zin, kā griež, tā kā, nu, zin, nazīši mazi. Nu, un, protams, viņam tagad tur cerība tikt klubā, tur principā nekāda. Nu, un tagad, jā, nu, kārtēs bija tagad šodien atvēru šito te paskatīties, kas pa sportu. Treneri jau atlaiduši, jā, jau kārtējo treneri, jā, bija Kaļīņins paņemts. Personīgi, nu, es neuzskatu, ka baigai zaudējums, bet arī, nu, es uzskatu, ka tas ir, nu, pilnīgā pornogrāfija, nu, pilnīgākā pornogrāfija. Ar visu cieņu, es nezinu, ka Līni mušu tur normāls bumbieris vai kā, nu, būtu devuši iespēju, viņš nevienu spēli nav aizvadījis, nevienu, viņš tur zin, kā kaut ko patrenējis, un pirms sezonas nomaina. Nu, un tagad viss, nu, un tagad viss lēnām, nu, un pat ne lēnām, sen jau viss aliecies. Ok, tagad aizgāja Māris, kas tur ieguldīja naudu klubā, un zin, kā vispār pacēla Liepāju atpakaļ, Māri, paldies tev, un... Es laikam zinu, ka pēc to aizpisies uz Rīgu. Nu, un tagad ir tas Hromovs, jā, nu tagad arī liek naudu. Un arī, nu, man Liepājas klubā ir pazīstami futbolisti. Nu, savu čaļu, ar kuriem es runāju, neteikšu, ka, nu tādu baigies sirds draugu. Bet ir, ar ko es parunāju, diezgan daudz. Nav tā kā viens vai divi vairāk. Viņi man arī raksta, nu, pa visādiem sūdiem, kas notiek klubā, es prasu, nu, veču mošu, zin, kā kaut kādu interviju vai kaut ko, nu, uztaisam žīga stilā, bet, nu, diezgan loģiski viņi negrib, tāpēc, ka, nu, maz viena daļa tur spēlē, daļa tur vairs nespēlē, bet, nu, varbūt būs jābrauc atpakaļ uz Latviju un, zin, kā satikties atkal ar kaut kādiem, nu, zin, kā, nu, saskrieties klubā, nu, nav forši, ka pieņemsim, es nezinu, es tagad nodiršu savu darbu biedru, kaut gan es esmu aizgājis prom, pēc man pēkšņi ar viņu atkal jāstrādā, nu, loģiski, viņi man, zin, savu sāpu izsūdz un tā, bet, nu, tāda intervija nav gatava, es arī viņus saprotu, varbūt, zin, kā, kad beigsies karjera tā, tad, nu, varēs izstāstīt daudz interesantas lietiņas. Bet kas ir skaidrāks pa skaidri, jau trīs gadus atpakaļ ir, bļēns, Marek Zutis, kas, jā, Zuntners, Marek Zuntners, jā, nevis Zutis, nu Zutis iesauk. Viņš muķī, nu, bļēd, nu, kamēr viņu nedabūs nahuj prom pēc iespējas tālāk no Latvijas futbola, no Liepājas futbola Latvijas, lai viņš iet kaut kādais, nezinu, FK, bļēd, Auce vai, nezinu, FK Aknīs trenēt, lai viņš iet pohuj. Tikmēr nebūs kārtība, jā, Hromovs, es domāju, ka viņam baigi tic, nu šis ir tagad manējs, protams, tāds pārdoms un tā. Hromovs grūž naudu, jā, viņš grib, nu tā kā, protams, loģiski kaut ko varbūt bišķi nopelnīt, nu huj, tu te Latvijas futbolā nopelnīsi, kaut kādu naudiņu iegrūž iekšā. Nu, savāds neģirsa cerība, zin, kā, o, davai, jau, tu imaģi, FK Liepāja vienpats melja skraidi, jā, it kā jau pohuj, man principā zin, kā es rasis nēs, bet, nu, kas tā pa Liepāja, jau, tu jau pagājuši gadu tur atnāca, a, kurie mūsie tikai pēc trēra tērpa, jā, mūsie sarkanie, jā, jo mūsie nekad zilā krāsā, zin, kā, ne, kaut kad izspēlēšu, šitie laikmi mūsie tur, o, jā, reku viens baltais, tas ir Ivanovs, jā, šito es zinu, tie mūsējā, jā, karoč, melīši skraidi pa lauku, nu, jā, nu, un tad skaidrs, nu, moš kāds Cišaus pārdos, jā, nu, zin, kā tur Ventspilī pāris reizi paveicies kaut ko tā normāli pārdot,
Nu, un tad tagad jāzina, kā kačā. Nu, un jā, nu, un zūtis visu laiku, nu, vieni pēc otra treneri mainās. Nu, tas paliek kā mēbeli, un kā ir sūdi, tā ir. Nu, tas ir skaidrāks, ka skaidru, ka tā ir sakne. Jā, nu, es nezinu, Hromov, ti palatiški nihuja nepaņemājuši, ja tā domāju. Скинь нахуй этого Марека, блядь, куда-нибудь отошли его, не знаю, в Смилтона, чтобы он там, не знаю, магазин охранял или хуй его знает, не знаю, там куда-то, где подальше какой-то остров этого Пьера де Кубертена есть, там оплати ему дорогу, пусть он в одну сторону там едет, все нормально будет с клуба. Ну, ты оставайся, потейте, у Хромоус, не сопрот, латвийский ста думаешь, не знаю, не сорунайся. Ну, как-то та, я тогда думаю, когда в Калепе, ну, блядь, понимает, помейдинет, я навестер майни тренер, сум татал. Izmetiet nahuj to zūtāra, izmetiet vienkārši, lai viņš iet kaut kur, es nezinu, nu, nu pat nevajag pat pudeles padot, nevajag, nē, nelaidiet viņu tūmā, zin kā, kaut kādu šito, tā kā sunim šito tā ķēdu uzliec ar elektrību, ka līdz tuvāk kaut kādu kilometru pie stadiona, tā bļaļ, uz jau ir elektrība bišķiņ. Kaut kā tā, jā, es tā domāju, ka tur ir visa sākne, nevis tur kaut kādi jāngi hujovī treneri, vai vēl tur, vai per tie, ne tā, vai tur, tur ir viens, nu, kā krievis saucās, krisa, kas visu laiku roka apakšā. Nu, un, un man pat klubā neesot, nu, bļens, nu, tas ir acīmredzami skaidrs, nu, tas ir pilsons viens, jā, no kur vajadzētu tikt vaļā. Nu, tie ir tiem, kam interesē, es zinu, ka šis video tāds baigi, negrib viņu virāli taisīt un tā, bet tas ir skaidrāks, ka skaidrs, tas, kam interesē Liepājas, nu, klubs, jā, es domāju, ka viņiem visiem, nu, pat 95% noteikti tāds pats skatījums, kā man drīkst droši iekomentēt, jā, vai jums liekas tāpat, vai es totāli kļūdos, jā, arī varēs, kāpēc nē, es paklausīšos, bet tas ir tas, ko es pēdējos 2-3 gadus, nu, tā vērojot un mēģinot salikt secinājumus visu, nu, vienīgais loģiskais, kas rodās ir šīs, nu, I am very sorry, nekas personīgi, bet ir cilvēki, kam nevajag būt kaut kādās vietās, nu, un šis ir viens no tiem gadījumiem. Viss, jā, paldies!